Re! Viss ēters ir te! Eiropas centrālās bankas galvenā bāzes procenta likme no šodienas augusi par 0,75% līdz 2%. Iepriekš likme palielināja septembrī. Procenta likme palielināšana ir veids, kā Eiropas centrālā banka mēģina bremzēt straujo inflāciju eirozonā. Būtu loģiski, ja vienlaikus pieaugtu arī banku noguldījumu likmes, taču tās atpaliek. Un plašāk Iļas Kozinas sižetā. 2021. Gada beigās četrās lielākajās komercbankās bija noguldīti vairāk nekā 17 miljārdi eiro, liecina Finanšu nozares asociācijas dati. Tas ir daudz, tik daudz, ka bankas jūtas ērti un nav īsti motivētas celt depozīta likmes. Depozītu apjoms banku sektorā ir pieaudzis straujāk par kredītiem, kas nozīmē, ka šobrīd kredītu depozītu attiecība ir krietni par labu depozītiem, banku sektorā ir ļoti daudz depozītu, maz kredītu, tādēļ bankām nav motivācija cīnīties par papildus depozītu piesaisti. 2021. Gada nogalē izsniegto kredītu apjoms bankās bija ap 12 miljārdu eiro, kas ir par 5 miljārdiem mazāk nekā kopējā noguldījuma summa. Un līdzīga situācija ir visā eirozonā. Ja mēs skatāmies Eiropas centrālās bankas statistiku tīri naudas tirgu, tad ik pa laikam var redzēt, ka tiek aizņemti no centrālās bankas kaut kādi 10, 20, 80, varbūt miljoni eiro visā tirgu, bet apšā laikā noguldījumi tur ir 3, 4 vai 5 miljardi eiro pretstatā, kas nozīmē to, ka ir naudas tirgus pārpalikums. Šādā tirgus situācijā bankas vienkārši neredz ekonomisku pamatojumu strauji celt depozītu likmes, kas likumsakarīgi nav par labu depozītu turētājiem. Taču arvien pieaugot dzīves dārdzībai, banku analītiķi prognozē, ka Covida laikam raksturīgais noguldījuma pieaugums varētu apstāties. Un iespējams pat būs pretējā virzienā, kad sabiedrības locekļiem vajadzēs vairāk veikt maksāt un izmantot šos iekrātos līdzekļus, lai uzturētu ģimenes un uzņēmējiem savu pamatdarbību. Tas arī būs viens no veidiem, kas varētu veicināt to, lai tās noguldījuma likmes arī pakāpeniski pieaugtu. Pēc publiski pieejamās informācijas aktuālās noguldījuma likmes termiņa depozītam privātpersonām četrās lielākajās Latvijas komercbankās nepārsniec 1%. Lielākajā daļā gadījumu depozīta procenta likme ir vēl zemāka. Ilja Kozinčs, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.